Bet veicas visnotaļ labi. Mūsu finanšu gads noslēdzas 30. oktobrī, ja pareizāk sakot, jau ir noslēdzies. Protams, visi finanšu dati vēl nav apkopoti un tie tiks publicēti vēlāk. Bet tas, ko es varu mazliet jums ieskicēt, ir to, kā mums ir veicies aizvadītajos finanšu gada 11 mēnešos. Oktobrs tur nav iekļauts un tieši Latvijā. Tātad pozitīva izaugsme ir pilnīgi visās produktu grupās. Protams, šodien mūsu galvenā tēma ir printeri un attēlu veidošanas ierīces, un pārdošanas rezultāti ir pieauguši par 3%. PSG, jeb personālo sistēmu grupas pārdošanas rezultāti ir kļuvuši lielāki par 41% nekā, ja mēs salīdzinām ar iepriekšējo gadu. Par personālo sistēmu grupu es gribu vēl pateikt arī to, ka pagājušajā nedēļā parādījās oficiālais paziņojums, ka par spīti dažādiem apsvērumiem un domām par to, kā virzīties tālāk ar šo personālo sistēmu biznesu, tika oficiāli pasludināts, ka šis datoru un portīvo datoru biznesa paliek Hewlett Packard sastāvā. Tālāk, ja mēs skatāmies par tīkla aparatūru un risinājumiem, arī industrijas standartu serveri ir auguši par 35%. Un te mēs redzam, ka tās ierīces, kas ir saistītas ar mākoni un kas būtībā nodrošina šo mākoņu pakalpojumu, aug arī ļoti spēcīgi Latvijā. Un, protams, arī datu masīvi. 85% pieaugums, tas ir ļoti iespaidīgi. Tas liecina par to, ka arī Latvijas uzņēmumi domā par savu datu centru attīstību, kas ir pamatā gan privātajiem mākoņiem, gan arī publiskajiem mākoņiem. Bet šodien mūsu galvenā tēma ir tātad printeri un attēlu veidošanas ierīces, kas ir augušas ne tikai ciparu ziņā, bet kuras arī pēdējo gadu laikā ir ieguvušas arī ārkārtīgi jaunas iezīmes, un mēs pat gribētu teikt, ka ir tieši tāds revolucionāras tehnoloģijas, ir iebūvētas mūsu drukāšanas ierīcēs. Un šīs drukāšanas ierīces ir aprīkotas ar tādām īpašībām, lai mēs varētu ar savām mobilajām ierīcēm arī izmantot visas drukāšanas iespējas. Ir tā, ka Hewlett Packard produktu stratēģijas pamatā, protams, ir globalizācija un arī mobilitāte. Ir paredzams, ka 2012. gadā Hewlett Packard pārdos 10 miljonu iekārtu, ir sasniegs, tātad jau vairāk nekā 10 miljonu printeru, kuros ir iebūvēts iespēja piekļūt internetam, jeb šis tīmekļa savienojuma iespējama. Hewlett Packard patstāvīgi seko līdz tam, ko tad vēlas individuāls patērētājs un ko vēlas arī mazie un vidējie uzņēmumi. Un, protams, tā ir, kā jau es minēju, tā ir šī mobilitāte un tā tad iespēja arī mobili drukāt. Hewlett Packard pēdējo gadu laikā ir ļoti ievērojami papildinājis savu drukāšanas portfeli un ir iebūvējis tādas tehnoloģijas kā šis mākoņu pakalpojums, kā piemēram Google Cloud Print, un arī tas, kas ir domāts tieši Apple lietotājiem, AirPrint. Inovācijas ir skārušas ne tikai krāsu druku vai tintes druku, bet ir inovācijas arī lāzeru printeros. Un multifunkcionālās
iekārtas, ja ir pavisam nesen radīta jauna lāzeru multifunkcionālā iekārta ar iespēju skenēt trīsdimensionālus objektus, kas būtībā nodrošina lietotāja vēlmi apstrādāt vai iegūt trīsdimensionālus attēlus. Paldies! Paldies!